godīgi sakot, gan pa maču, gan arī par šo burvīgo skatu, laikam ir jāsaka tas, kad ir kaut kāda brīža dzīvē, kad tu piesēdi, apsēdies un apskaties, kas notiek apkārt, un zini, ka tu to atcerēsies visu mūžu, un tā mums arī tagad ar operatoru bija, ka mēs piesēdām, apskatījāmies, un viss bija kluss un mierīgs, un tāda mazliet tukšuma sajūta iekšā arī ir, ka dāmām, protams, ir beidzies turnīrs, un Latvijas sportisti paliek arvien mazāk šeit, bet olimpiskās spēles vēl nav beigušās. Lotāri, jā, nu mums vēl ir divi sportisti, kas pārstāvēs Latviju šajās spēlēs. Cik ļoti aktīvi ir jūsu vidū cīņa, kurš brauks filmēt, un vai tur jau nesākās tādas nesaskaņas? Jā, nu mēs jau vilksim sārkociņu, tad skatīsies, kurš brauks.